Tātad šobrīd situācija ir sekojoša. Vienotības partijas ir izvirzījušas savu cilvēkus, kuri lems par to, kas būs vienotības kandidāts. Un droši vien arī diskusija būs plašāka, arī būs diskusija par to, kādām īpašībām un kādām kvalitātēm šim kandidātam jāatbilst. Piedevām varu teikt to, ka šodien esošais valsts prezidents Valdis Zatvars ir apgalvojis, ka viņš piekristu tam, ka viņš arī nākotnē varētu pretendēt uz atkārtotu ievēlēšanu, kas īstenībā ievērojami uzlabo mūsu izvēles iespēju. Tātad mēs šobrīd vismaz zinām par vienu pietiekami stipru kandidātu Valdis Zatvaru, ka viņš būtu gatavs. Tas, protams, neizslēdz mūsu vēlmi jautājumu skatīt plašāk. Pietiekami īsā laikā domāju, ka mūsu kandidāts tiks apzināts un arī izgrazīts. Paldies!